Liepājā esošais uzņēmums VIS Houses gadā saražo 100 līdz 120 moduļu māju, no kurām vēl nesen tikai 5% tika pārdot vietējā tirgū, bet pārējais eksportēts. Tagad, kā uzņēmums skaidro, Euribor likmju kāpumu ietekmē pieprasījums pēc viņu produkcijas ārvalstīs samazinājies, tāpēc nolemts kāpināt pārdošanas apjomus Latvijā un jo īpaši Liepājas pusē. Viss pilsēta runā par to, ka trūkst dzīvojamais fonds, tā ir taisnība. Mēs ražojam mājas, tā māja ražošanas kapacitāte ir ļoti liela, un eksporta tirgi šobrīd ir vājāk. Līdz ar to mums viennozīmīgi ir kapacitāte ražošanas, lai mēs saražotu diezgan daudz šādas projektas Liepājai. Viena no savām mājām uzņēmums jau nolicis labiekārtotā zemesgabalā netālu no Liepājas centra un atvērs interesentu apskatai. Cena šādām mājām gan pārsniec pārsimts tūkstošus eiro, bet tās ražotājs nešaubās, kā atradīs pircēju. Optimisms nāks atpakaļ tajā brīdī, kad viss redzēs, ka Euribors iet uz leju, tad ar cilvēku būs daudz drošāk šādu pirkumu veikšanai. Jauni projekti jau nebūs lēti, tas ir jāsaprot visiem. Aprunājoties ar vairākiem nekustamo īpašumu darījumu jomā strādājošiem uzņēmējiem, TV Kurzem noskaidroja, ka Liepājā mēneša laikā kopumā tiek pārdot aptuveni 100 īpašumi, kas esot labs rādītājs. Tomēr arvien vairāk iezīmējoties tas, ka Liepājas dzīvojamā fonda piedāvājums vairs nespēja apmierināt maksātspējīgu klientu pieprasījumu. Darījums skaits samazinās un vairāk tiešām vairāk to teiktu, saistībā ar procentu Euriboru. Bet ar to, ka nav vienkārši labi īpašumi. Arī pircējiem priekškam pirk kaut ko sliktu, ar savukārt labi īpašumi nav. Tas, ko pašvaldība domā un risina šobrīd uz galda, ir jautājums par to, kā iespējot jaunas teritorijas, jaunus tādus zemes gabalus privātmāju būvniecībai. Un tur mums ir iezīmējušies vairākas teritorijas, arī tajā pašā nosauktajā pieminētajā Dienvidu Rietumu rajonā ir arī privātmāju apbūves zona, kur mums ir tagad jāpievēl komunikācijas un ceļi ielas, lai šīs būvniecības būtu iespējams. Tomēr pēc nekustamā īpašuma jomā strādājošo uzņēmēja teiktā, vislielākais pieprasījums šobrīd esot nevis pēc privātmājām, bet dzīvokļiem. Pēdējo 15 gadu laikā Liepājā nav uzcelta neviena jauna daudzdzīvokļu ēka. Mērķtiecīgs atbalsts komersantiem jaunu zīmēm fonda būvniecībai šobrīd nav pašvaldībā, un šobrīd mēs tā virzienā neskatāmies. Mēs ļoti ceram, ka tirgus pats spēj sevi noregulēt, vienlaicīgi palīdzot izmantot tās ārējās iespējas, kā jau pieminētā Altuma programma un ja būs vēl kāda. Pieminētajā Altuma programmā zemes īres mājokļu būvniecībai pagaidām apstiprināti divi projekti – Jelgavā un Tukumā. Tikmēr Liepājas domē cer, ka tuvāko pāris gadu laikā programmas ietveros daudzdzīvokļu māju būvniecība sāksies arī Liepājā. Ines Ķesteri, Justs Kurviņš, TV Kurzeme.